Tā šī nebūs gara akadēmiska lekcija. Es staigāšu, jums būs jāstrādā. Man patīk kustēties. Jūs esat no kurienes un kurā klasē? 11. 12. No Rīgas, no ārpus Rīgas? No Daugavpils. Daugavpils? Ļoti interesanti. Jūs esat tālu braukuši. Mans sauc Nils Muižnieks. Es esmu politologs, politikas zinātnieks. Un man lūdzu jums tikties, lai stāstītu, ko darīt ar grādu politikas zinātnē. Jo daudz cilvēku saka, Latvijā ir sociālo zinātņu pārprodukcija cilvēku. Universitātes ražo bezdarbniekus, jūs nevarēsiet atrast darbu. Un es saku, tā nav. Tā nav obligāta. Man ir bijusi diezgan interesanta karjera pēdējos gados. Strādājot ļoti daudzos dažādos darbos. Vadīju nevalstisko organizāciju Latvijas cilvēktiesību netnisko studiju centru 8 gadus. Strādāju Soros fondā, dalīju Džordža naudu. Biju valdībā 2 gadus. Divās valdībās biju integrācijas ministrs. Pēdējos 6 gadus strādāju šeit. Vadu vēl, man ir vēl nākam trešdiena, man pēdējā darbdiena šeit. Vadīju pētniecības institūtu. Ļoti daudz arī strādāju starptautiski. Gan kā konsultants, gan kā pētnieks, gan kā eksperts. Un tagad, sākot ar 1. aprīli, es sākšu jaunu darbu. Varbūt esat dzirdējuši, būšu Eiropas padomes cilvēktiesību komisārs. Kas ir Eiropas padome? Kā tā atšķirās no Eiropas Savienības, jūs zināt? Esat dzirdējuši par Eiropas padomu? Jā. Kur ir Eiropas padomes štābs? Beļģijā? Nē, tā ir Eiropas Savienība. Eiropas Savienība ir Briselē, Strasbūrā, pareizi. Cik ir dalība valsts Eiropas padomē? Es to arī nezināju jūsu vecumā, tas nav tik tādies. Eiropas Savienībā 27 valsts, Eiropas padomē 47 valsts. Tas ir visas Eiropas Savienības dalība valsts, plus vēl Krievija, Turcija, Ukraina, Moldova, Kaukāz, bijušās Dienvidslāvijas visas valsts, un Islande, un Lihtenštaina, un Norvēģija. Tātad ļoti plašs darbības lauks. Ja Eiropas Savienība ir kopējis tirgus, brīvi cilvēku preču pakalpojumu kustība. Eiropas padome ir demokrātija, cilvēktiesības likuma vara. Varbūt esat dzirdējuši par Eiropas cilvēktiesību tiesu. Esat dzirdējuši par Eiropas cilvēktiesību tiesu. Tā ir daļa no Eiropas padomes. Ar bāzi Strasbūrā. Eiropas cilvēktiesību tiesa ir vienīgā tiesa, kas var uzspiest kādai valstī kaut ko darīt Eiropā. Ja tu uzskati, ka tavs cilvēktiesības ir pārkāptas, tu esi izgājis visas vietējās instances, tu var vēsties Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tur ir ļoti ilgi jāgaida, parasti kāds 4-5 gadus, bet ja viņi izskata vienu lietu un atklāja, lūk, kad tavs cilvēktiesības ir pārkāptas, viņi var piespriest valstī maksāt kompensāciju tev un mainīt likumus. Tad tur ir tiešām, un Eiropas cilvēktiesību tiesa ir tas pats kodols. Tad tur ir vēl daži mehānismi, kas strādā, tur ir tāda Eiropas spīdzināšanas novēršanas komiteja, eksperti, kas var ieķim kurā cietumā, psihoneiroloģiskā iestādē, atskurtuvē, policijas iecirknī, un pētīt, intervēt cilvēkus, pētīt apstākļus, un nesen bija vizīte Latvijā, un es zinu, ka cilvēki bija arī Daugavpilī. Man eksperts, viens no ekspertiem, kas bija, viņu pazīsti, Gruzijas ombudsmens. Un viņš ļoti labvēlīgs Latvijā. Viņš teica, Latvija tik brīnišķīga vieta. Man bija latviešu draudzene savu laiku, kopā Dace. Jā, un es bieži braucu uz Latviju, un es saku, bet kādi jums tie cietumi? Tas ir kaut kāds ārprāts. Viņš teica, jā, es apmeklēju cietumus, intervēju cilvēkus. Prasīt par ēdināšanu, un tur cilvēki, mēs runājam angliski, un tur viņš saka, jā, un viss man atbild vienu vārdu, šausmas, šausmas. Tā spīdzināšanas novēršanas komiteja, viens mehanisms, varbūt esat dzirdējuši par tādu minoritāšu konvenciju, Eiropas padomes vispārējā konvencija par nacionālu minoritāšu aizsardzību, Latvija to ratificējusi, ar īstenošanu tā mazliet klibo,
Tas ir vēl viens mehanisms. Ir vēl Eiropas komisija pret rasismu neiecietību. Es biju priekšsēdētājs pēdējos divus gadus. Tikko bija ziņojums, varbūt redzēt medijos, aizvakar publicēja ziņojumu par Latviju. Ir vēl Eiropas sociālā harta par sociālām tiesībām. Un ir cilvēktiesību komisārs. Un man tikko ievēlēja par Eiropas cilvēktiesību komisāru. Eiropas parlamenta cilvēktiesību komisāru. Kas tas ir par darbu? Es varbūt izstāstīšu mazliet. Tas tāds... man ir 25 cilvēki, kas strādās tikai ar mani. Mans štābs. Man ir jārūpējās par 47 dalību valstīm, par visiem cilvēktiesību jautājumiem. Tas darbs ir uz 6 gadiem. Izņemot, ja es pārkāpu kaut kādu kriminālu likumu, man nevar no turienes izmest. Un man ir jāatskaitās Eiropas padomes parlamentārajai asamblējai, kas ir deputāti no visas Eiropas padomes dalību valstīm, un ministru komitejai, kas ir 47 dalību valstu vēstnieki. Kas ir mani instrumenti? Es jau nevienu nevarēšu piespiest mainīt savus likumus vai praksu un tam līdzīgi. Man būs viņas jāpierunā. Es braukāšu par Eiropas padomes dalību valstīm, analizēšu situāciju, parasti 2-3 jautājumu, rakstīšu ziņojumus, runāšu valdībām ar parlamentāriešiem un centīšos viņus pierunāt, ka jāveic izmaiņas. Dažkārt tas strādā. Esošs komisārs, kas ir zviedrs, ļoti pieredzējis cilvēktiesībnieks, agrāk vadīja Amnesty International Eiropas nodaļu un rakstīja bērnu tiesību konvenciju un daudz ko darījis cilvēktiesību jomā. Dažkārt viņš ir bijis ļoti ļoti efektīvs. Man stāsta, ka Turcijā, piemēram, viņš ir ļoti daudz ko darījis. Armēnijā bija apšauda Armēnijā pēc 8. Gada vēlēšanām, un tur viņš iesaistījās, ļoti palīdzēja. Mēģināja iesaistīties starp Gruziju un Krieviju, kad tur bija karš. Diezgan grūti viņam tur gāja. Latvijā un Baltijas valstīs esošais komisārs nav bijis vairākus gadus. Tātad dažviet var kaut ko panākt. Citkārt ir grūti. Jautājums ir, cik tu profesionāli strādā, kāds ir tas konteksts. Mandāts ir ļoti plašs, visi jautājumi, un instrumenti nav ļoti daudz. Tātad darbs būs ļoti grūts, bet ļoti interesants. Es neesmu jurists, parasti šādu darbu veids juristi, bet man liekas, esošais bija faktiski žurnalists pēc izglītības. Pirms tam bija spānis, kas bija jurists. Bet pārsvarā cilvēktiesībām ļoti bieži nodarbojas jurists. Bet es esmu politikas zinātnieks. Kā es sāku ar cilvēktiesībām nodarboties? Varbūt esat manieši no mana akcenta, es neesmu dzimusi un audzis Latvijā. Dzimu un auga Amerikā. Vecāki bija bēgļi, mācījos politikas zinātnē Amerikā. Dabūju bakalauru, maģistru, doktora grādu Amerikā, un tad tūlīt pēc tam pārvācos uz Latviju, 93. Gadā. Jūs, laikam, vēl nebija dzimuši, vai ne? Nu, kad jūs dzimāt, es pārvācos uz Latviju no Amerikas. Mana specialitāte bija politikas zinātne, bet man bija apakš specialitātes padomju savienības un austrumu Eiropas politika. Es biju sovietologs, salīdzinošā politika un starptautiskās attiecības. Un rakstīju savu disertāciju par Baltijas tautas kustībām un padomju savienības sabrukšanu. Kāds tam sakars ar cilvēktiesībām? Nu, ne īpaši cieši. Bet man interesē demokratizācija un demokrātija, ko politologi pēta. Kad atbrauc uz Latviju, atbrauc ar stipendiju, lai pētītu etniskās attiecības. Nacionālais jautājums man jau toreiz bija ļoti interesants. Saistīts ar minoritāšu tiesībām. Kad es sāku te iedzīvoties mazliet tajā pirmajā gadā, es sapratu, ka cilvēki ir iebaidīti no policijas, no ierēģiem un tam līdz. Es teicu, jo, haidī, tie ierēģi strādā priekš manis. Viņi kalpo man. Es maksāju nodokļus, viņi strādā priekš manis, nevis otrādi. Un man tāda attieksme bija, ka man ir tiesības, jo, haidī, es māku viņus aizstāvēt un lai man mēģina iestāstīt. Un toreiz tas bija diezgan reti. Tā man sākotnējā iesaista cilvēktiesībām bija tīri caur akadēmisko dzīvi mazliet, bet arī tie caur praktisko pieredzi, kad es gribēju dzīvot vienā normālā vietā, kur man ir ciena, kur ierēģi man nekāp uz galvas, un kur es gribētu audzināt ģimeni un bērnu. Tad es sāku strādāt ar šo nevalstisko organizāciju. Mēs sākām ar praktiskām aktivitātēm, kā veicināt toleranci, kā
veicināt cilvēku līdzdalību, kritisko domāšanu, gājam uz skolām. Tad sākam skatīties, ko parasti pētīja cilvēku tiesībnieki, sieviešu tiesības, tur bērnu tiesības, un bēgļus, un minoritātes. Mēs sākam vākt informāciju, neviens cits to nedarīja. Un es sapratu, ka cilvēku tiesību jomā ļoti svarīgi būs sabiedriskās organizācijas un ārvalstu vēstniecības. Mēs sagatavojam labu informāciju un analīzi par aktuāliem jautājumiem angļu valodā, izplatījām to vēstniecībām. Un toreiz 90. Gadu sākumā bija skaidrs, ka dažas vēstniecības un organizācijas bija svarīgākas nekā citas. Amerikāņu vēstniecība, Zviedrijas vēstniecība ārkārtīgi svarīga bija 90. Gados. Tāpēc, ka Amerikāņi, tāpēc, ka NATO, Zviedri, tāpēc, ka Eiropas Savienība. Zviedri organizēja visu pārējās vēstniecības un bija mūsu lobijs, lai iekļūtu Eiropas Savienībā. Un tad bija ANO attīstības programma, UNDP, varbūt dzirdiet par tādu. Viņam bija birojas šeit no 92. Līdz 2005. Gadam. Viņa koordinē visu ārzemju palīdzību Latvijai. Viņa bija svarīga. Un tad bija EDSO misija, Eiropas drošības sadarbības organizācija. Tā es strādāju ļoti daudz ar viņiem, un mēs gatavojam viņam informāciju analīzi, un sapratām, ka viens veids, kā vākt informāciju, ir palīdzēt cilvēkiem. Nolīgi juristus, kas strādāja organizācijā, sniedzām juridiskās konsultācijas cilvēkiem, un tādējādi vārsām informāciju par to, kas notiek. Un tad, kāds sakars tā es iemācījos cilvēku tiesības, es nekad neesmu gājis nevienā cilvēku tiesību kursā, bet es mācījos cilvēku tiesības vienkārši praksē. Valdībā arī atsevišķi joms, kas man bija saistīts ar cilvēku tiesībām, pretdiskriminācijas, likumdošanas, ieviešana, minoritāšu tiesības, man sūtīja uz ANO, uz EDSO, stāstīt tur starpskām organizācijām, kas te noteikti cilvēku tiesību jomā. Un tad pēdējos gados arī pētīju lietas, kur cilvēku tiesības un politikas zinātne pārklājās. Piemēram, nesen izdevām grāmatu par vēstures jautājumiem Latvijas-Krievijas attiecībās, angļu valodā. Viena lieta, ko es atklāju, ko es rakstīju, bija par to, kā Krievija un Latvija mēģina izcīnīt vēstures strīdus Eiropas cilvēku tiesību tiesā. Ždanokas lieta, varbūt esat dzirdējuši par Vasīliju Koronovu, sarkanais partizāns, vēl daudz citas lietas, kur Krievija un Latvija cīnās un grib, lai tiesa spriež vēsturi. Es to visu analizēju, un tas bija tāds īsts, ar cilvēku tiesībām un politikas zinātnēm un juridiskām lietām. Bet principā, ja apgūst metodas, kā lasīt, rakstīt, analizēt un domāt, un tad vēl las ļoti daudz, var ļoti daudz ko apgūt tā pašmācības ceļā, ko es izdarīju cilvēku tiesību jomā, bet man politologa izglītība man ārkārtīgi palīdzēja. Ko es varu teikt, ka man ir bijusi ļoti interesanta karjera, un tagad tūlīt sāksies jauns posms. 6 gadiem vācos uz Strasbūru, un tad pēc tam nezinu, ko es darīšu. Droši vien būs cits iespējas pēc 6 gadiem, bet atkārtot ievēlēts es nevaru tikt. Tas ir ļoti labi, tas nozīmē, ka man nav nevienam jāizdabā, kamēr es tur būšu, un varēšu strādāt 6 gadus, un tad pēc tam redzēt, ko tālāk mācīt, pētīt, ar citā organizācijā. Tas tā īsumā. Es gribēju parādīt vienkārši, ka ir daudz iespējas ar politikas zinātnes izglītību darīt daudz un dažādas interesantas lietas. Un tā nav tā, ka uzreiz ar politikas zinātnes grādi kļūst par bezdarbnieku. Tas viss jūsu rokās. Varbūt kādi jautājumi vai komentāri. Bet gribētu dzirdēt jūsu, padomu, kad, piemēram, es pabeidzu šeit studijas, ja saņemu diplomu, un kur man labāk iet, lai atrastu darbu kaut kādu, kur vērsties? Nē, jūs dabūsiet grādu politikas zinātnē, ko dar samērā daudz no mūsu bijušiem studentiem. Viņi jau studiju laikā mēģina iet kaut kādās praksēs, vai nu pētnieciskās iestādēs, kas šeit ir tāds provadus, ir dažādas cits, vai strādāt ministrijās, prakses vietās, pārsvarā tas ir ārlietu un aizsardzības ministrijās. Un ja viņi sev pierāda kā veiksmīgus
darbiniekus, tad viņi bieži vien pieņem darbā pēc tam. Citi strādā nevalstiskām organizācijām. Ir daži, kas ir vairāk tāds starptautiski orientēts nekā cits, piemēram, LATO, Latvijas transatlantiskā organizācija, Eiropas kustība, citas. Citi meklē prakses vietas ārpus Latvijas. Man vairāk praktikanti ir bijuši tieši studenti, kas ir mācījušies ārzemēs kaut kur un ir atbraukuši uz Latviju un grib vienu interesantu prakses vietu. Es viņiem uzdodu uzdevumu šeit, un tad viņi pēc tam tad rakstu viņiem rekomendācijas, kur tālāk iet. Vai akadēmiskā dzīvē man ir daži bijušie, mana bijusī palīdz, beidz šeit maģistratūru, strādāja kā ministra palīdz, un tagad dzīvo Londonā un strādā vienā pētniecības institūtā Londonā. Tātad iespējas ir daudz un dažādas, gan Latvijā, gan ārpusē. Es aicinātu arī domāt plašāk, ne tikai Latviju. Protams, man ir tuvu Latvijas, nebūtu šeit pārvācies no saulainās Kalifornijas, ja man Latvija nebūtu tuvu. Tas klimats nav tas, kas pievelk cilvēks. Bet, un, protams, es gribu, lai mani bērni, uzaug un runā latviski, un kad viņiem Latvija arī tuvu vieta. Bet pasauli globāli tagad. Mana sieva dzima Venecuēlā, pus Latvijā, pus Vācijā. Es dzimu Amerikā. Viņi ilgas gadus dzīvoja Vācijā. Mēs Latvijā esam dzīvojuši, tūlī būs 19 gadi. Pateikt, kur es dzīvošu pēc 20 gadiem, es nevaru. Prognozēt, kur man bērni dzīvos pēc 20 gadiem, es nevaru. Un tagad, kad ir lētie reisi un Skype un internets, mēs tā runājam ar draugiem. Daži draugus es redzu pārsējas gadā. Kad neesmu vai skolā ar saviem klasesbiedriem, tos cilvēks bieži neredz. Tā īpaši censties. Vai pārsējas gadā man ir grūti atbraukt no Londonas vai no Strasbūras vai no Parīzes, lai redzētu draugus, nu nav man. Vai sakot, es aicinātu domāt plašāk. Un viena lieta, kas bija interesanta ar manu startēšanu šo darbu, ka daudz nemaz neticēja, ka tas ir iespējams. Kāds no mazas valsts var dabūt šādu darbu Eiropā. Un tur bija liels process, un viss strādāja un lobēja, un tur bija ļoti globāli. Bet pamatā man ir prieks, ka es lauzu to stereotipu, kad mēs neesam konkurētspējīgi. Mēs sareiķinājām ar ārlietu ministriju uz manu kampaņu, mēs izdevām 5000 latus. Kas, lai dabūtu šādu, nu tas ir lobēšanas, vakariņas un ceļojumi un tam līdzīgi. Mans galvenais konkurents, es biju trijās valstīs. Mans galvenais konkurents bija 13 valstīs. Tad var ar mazu naudu, ar gudrību, ar uzrīkstēšanos daudz ko panākt. Jāpēc. Un faktiski, šī nav, es jau startēju šo darbu pirms 6 gadiem. Un viņi nedabūja. Es biju 4. No 9. Cilvēkiem. Un toreiz tas, kas uzvarēja, viņš bija labākais. Tas viss skaidrs. Un viņš ļoti labi darbu darīs. Bet, ja vienreiz tev, ja vienreiz neizdodas, jāmēģina vēl. Vēl kādi jautājumi? Komentāri. Jūs jau zināt, ka jūs gribat studēt politikas zinātni? Ja? Nē, man jau patīk. Man jau patīk ne tikai tās iekšpolitiskās lietas. Un mans divas lielās tēmas ir akadēmiski bijuši etniskās attiecības, minoritāšu tiesības integrācija, rasisms, neiecietība, šīs lietas un Krievijas ārpolitika. Krievijas attiecības ar Latviju un citām kaimiņu valstīm. Un es daļai šīs tēmas izvēlējos ļoti tā pragmātisku apsvērumu dēļ. Nu, man viņas interesēja no paša sākuma, es izdomāju, kas būs svarīgs Latvijā? Viena alga, cik mēs būsim attīstīti, viena alga, cik mēs būsim demokrātiski. Skaidrs, ka nacionālais jautājums būs sarežģīts un ka Krievija būs kaimiņš. Un ja es varu sev pozicionēt kā eksperts šajos abos jautājumos, man darba nekad netrūks. Tā arī bijis.
Un kad jautājumu? A kas jūs prāt ir interesantākais strādājot valdībā? Kas ir interesantākais bijis? Ne, jāsaka, ka būt valdībā bija ārkārtīgi interesanti, bet tas nav priekš manis ilgstoši. jo es biju politikā īsu laiku, bet ārkārtīgi, tas bija ārkārtīgi interesants laiks. Tas bija no 2002. Līdz 2004. Gadam, kad mēs stājāmies Eiropas Savienībā un NATO. Nu, tas notiek vienreiz mūžā, tie tādi globāli procesi. Un es mēģināju kaut ko jaunu darīt, veidot jaunu struktūru. Un tur, es domāju, es izmantoju diezgan savas politologa zināšanas, lai saprastu, kā strādā birokrātijas, kā strādā mazas valsts attiecības ar starpiskām organizācijām, kā notiek tā politiskā cīņa un konkurence un tam līdzīgi. Es izrīt daudz kļūdes, protams, bet tas man palīdzēja. Tas bija ārkārtīgi interesanti, bet man nav pietiekami bieza āda tam. un tur tās spēlītes ir pārāk. Es ļoti cienu tos cilvēks, kas var iet politikā tur strādāt ilgstoši, izdarīt labas lietas un palikt ar nesabojātiem raksturiem. Un tādi nav daudz. tas bija ārkārtīgi interesanti. Es domāju, ka šis darbs, es domāju, būs ārkārtīgi interesants, ko es tagad sākšu. Jo tas ir, šis ir jaunais darbs, ko es, tas apvieno visus manas iepriekšējos darbus. Jo man ir gan kā NVO, nevalstisko organizāciju pārstāvi, man būs jātiekās ar, man būs daudz jāstrādā ar sabiedriskām organizācijām, kas būs mani partneri, bet man būs jārunā ar valdībām, tā kā es zinu abas puses. Jāstrādā ar āriem partneriem, ar Eiropas Savienību, ar ANO, ar citiem, kas arī ir interesanti. Man būs daudz jārakst, jāpēt, jārunā, tā kā akadēmiskais darbs. Tā tas apvieno visus manas iepriekšējos darbus, bet tādā daudz plašākā mērogā. Tā es domāju, būtu valdībā bija ārkārtīgi interesanti. Lai gan visforšākā sajūta, kur bija tīrākā tāda brīvības sajūta, bija vadot nevalstisku organizāciju. Tu esi savs saimnieks, tu esi veiks. Un es labi pelnīju, toreiz 90. Gados, es atsos, kad es kļupa ministru 2002. Gadā, es biju sev nodrošinājis vadot šo nevalstisko organizāciju labu algu. Sameklēju projektus dažādus, un es pelnīju stipri vairāk nekā ministri toreiz, vadot vienu nevalstisko organizāciju. un kad es kļupa ministru, mana alga samazinājas pa 1/3 daļu. Tātad es varu teikt, ka gan brīvības ziņā, gan naudas ziņā sākotnē vismaz strādāt, es biju sev izcīnījis tā diezgan labu nišu. Bet tagad var teikt, ka man alga desmitkāršosies, kad es pārēšu šo jaunotāju. Bet ne, katram man ārkārtīgi patīk arī pēdējā 6 gadu faktiski šeit. Gan strādāt ar studentiem, gan rakstīt. Man bija vairākas grāmatas iekšā, un es viņus dabūju ārā. Un man ļoti patīk rakstīt. Un arī man bija liela brīvība šeit arī darīt citas lietas paralēli. Jo. Man viss mani darbi ir patikuši. Kad jautājumu komentāri? Izstāstīja par Daugavpili, kāds tur noskaņojums pēc referendumu. Bija kaut kāda reāla spriedze, vai tas viss ir tikai medijos un starp politiķiem, bet reāli starp cilvēkiem uz ielas vai veikalos vai skolās. Bija kaut kāda tur spriedze vai problēmas? Ne? Man arī liekas, ka tas ir galvenokārt medijos un starp politiķiem. Kaut kā ļoti krīzes pēc tam, kad es lasīju nu, par referendumu, un ir par Daugavpili, kaut ko es biju pārāk parspīlēts, manuprāt. Mm. Nu, nevar spriezt pēc pilsētas tikai pēc 10 cilvēkiem vai kaut kā tā. Jā, arī es domāju, ka... Kāda jūsu versija par to balsojumu? Kāpēc tik daudz cilvēku balsoja par? Man interesē jūsu izskaidrojumus tam. Jo man ir savas versijas, bet jūs jau tur dzīvojat uz vietas. Varat izstāstīt, kāpēc? Kāpēc cilvēki balsoja par? Viņi gribēja ko? Atbalstīt savu valsti. Nē, par bija par krievu valodu, kā otru valodu. Piemēram, kā es
runāju ar tiem, kuri balsoja pār, viņi teica, ka viņi negribēja, lai krievu būtu, nu, viņi ne tik daudz gribēja pavadīt, ka viņi grib, lai krievu valoda būtu kā otrā valsts oficiāla valoda, bet vienkārši, lai valdība redzētu, ka cilvēki gatavi cīnīties par savam tiesībām šajā valstī, lai neviens, nu, nu kā, nesamazinātu viņu tiesības. Mm-hmm. Tas bija kā viens no mērķiem, nevis, lai būtu oficiāla valoda, bet, nu, lai zinātu... Lai pievērst savu uzmanību. Jā, pievērst savu uzmanību. Vēl kādi piemērsim, un citu saskatīju? Ja es varētu balsot, tad es balsotu par, jo, lai pabeigtu izglītību. Nu, man ir, es, lai es varētu kārtot eksāmenus kā mazāku un tautību skolu, krievu valodu. Un tagad jūs nevarat? Nē, es tagad, nu, man šķiet kā... Un tas ir daudz grūtāk? Tas ir grūtāk. Nu, manuprāt, nav korekti, ka gribēja piešķirt krievu valodu tieši kā oficiālas valodas statusu, varbūt mazāk un tautību valodu. Tas ir tas, ko es saku. Tas būtu labi, bet nevis oficiāli. Jā, es saku, ka, nu, valsts valodas status, tomēr tas, tomēr, nozīmē, ka viss notiek divās valodās, viss, un, bet tas, kad, nu, man paša versija tāda. Saskaņā esošo valsts valodas likumu, visas valodas, izņemot latviešu valodu, ir svešu valodas. Nu, tā nav, kad krievu valoda un japāņu valoda ir vienlīdz svarīgas Latvijai. Tas nozīmē, ka tur ir jābūt kaut kādam statusam, kādai valodai, kas ir, nu, šeit, kur daudz cilvēku viņi runā, kas ir tradicionāli ilgi te dzīvojuši, un kuriem ir pieprasījums to valodu izmantot kaut ko mazliet plašāk. Un ka jau tagad, nu nestāstiet man, ka Daugavpils pašvaldība vai Rēzeknes pašvaldība nekomunicē cilvēkiem krievu valodā. Neticu. Viņi to dara vienalga. Gan mutiski, gan rakstiski. A kāpēc to nelegalizēt? Vai tad latviešu valodā tā cietīs? Domāju, ka necietīs. Domāju, ka no cilvēktiesību viedokļa raugoties ir, faktiski, tas ir drīzāk politisks jautājums, 1, 2, 5 valsts valodas, bet ko cilvēktiesībnieks skatītos, ar kādām metodēm mēģina veicināt valodu? Tur ir metodes, kas ir saskana cilvēktiesībām un tādas, kas ir pretrunā cilvēktiesībām. Piemēram, tas, ko dara valsts valodas inspekcija, bieži vien, manuprāt, ir pretrunā cilvēktiesībām. Viņi mēģina regulēt visu privātajā sektorā, un tas uzreiz rada jautājums par privātās dzīves neaizskaramību, par minoritāšu tiesībām, par vārdu brīvību. Un tas, ko valsts grib regulēt publiskajā sektorā, valsts pārvaldē, kādā valodā runā policisti, kādā valodā runā cietumu, uzraugu, valsts var darīt, ko grib. Bet reiz, kad iet privātā sektorā, biznesā, sabiedriskās organizācijās un mēģina regulēt valodu, tad uzreiz tas aizskar citas cilvēktiesības. Un tad jau kļūst problemātiski. Bet, kā jūs redzat, viena versija, kas izskanēja par to referendumu rezultātu Daugavpilī, kad arī protests par ekonomisko situāciju, kad par šo te, kad aizliedz tur pārvest pāri robežai, tur degvielu un ko tur vēl. Kādā mērā jūsuprāt bija ekonomiskie iemesli šim balsojumam? Nekādi? Es domāju, tas bija tīri par nacionālo politiku un par valodu. Jā. Nu, jo, es domāju, ka bija problēma par, es nekādu, privietu fiziku vai... Nu, kād brauc valodas komisijas, kas pārvalda, kād, vai mūsu skolas pasakumi ir novadīt latviešu valodu, skrievu. Tāpēc, ka, ja, piemēram, nu, mums tā pārbauda, mums būs kaut kāds pasākums krievu valodu, to organizatoru viņu noņems no darba. Bet valodas inspekcijas brauc arī uz skolām, ne tikai uz uzņēmumiem? Es domāju, tur ir laikam no izglītības inspekcijas kaut kādi, tad ir mazliet cita. Es tieši nezinu, vai viņas jau bijušas mūsu skolā, bet, nu, ir tādi draudi, ka viņi varētu atbraukt. Tā, ka ir iespēja, principā. Es esmu no krievu skolas, un mēs tagad visas apišas, kas mums jāzīmē, mēs zīmējam tieši latviešu valodā. Aha. Arī ir tas inspektorijā, kur skatās, kā ir to latviešu valodā. Nē, šī viena lieta, ko es esmu runājis daudz publiski, gan arī
augstām amatpersonām domā, ko varētu darīt tālāk, ierobežot valodas inspekcijas pilnvaras tā, kā bija, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā. Jo toreiz viņas bija ļoti ierobežotas, un pēdējos gados viņas ir ļoti paplašināts. Un tā ir cilvēka tracināšana, es domāju. Bet vai kāds to darīs? Bet vēl viens iemesls, ko cilvēki minējuši saistībā to ar Latgali kopumā, ir par informatīvo telpu. Cilvēki nedzīvo Latvijas informatīvā telpā. Vai jūs ģimenes locekļi un draugi, jūs skaties Latvijas televīziju, vai klausieties Latvijas radio, vai radio un televīzija, kas nāk no Latvijas, vai tikai retranslācijas no Krievijas, vai kā tur ir to informatīvo telpu Daugavpilī? Protams, ka es skatos, mani ģimene skatās vienmēr tevi trīs, un es vēl tevi septiņu pārvarā vēl tevi. Es lasu ziņas. Es lasu ziņas. Aha. Tā jūs dzīvojat Latvijas informācijas telpā, tas ir labi. Manuprāt, tas ir atkarīgs no tiem, kuri to grib zināt, un tie, kuri negrib. No paša cilvēka. Jā, no viņa pozīcijas. Es domāju, tur arī kaut kāds paužu moments arī došiem. Katram savu uzskatu efektuāju. Un kāda sajūta atbraucot uz Rīgu? Jūs jūties normāli šeit, gribat šeit? Studēt? Protams, jā. Labi, es domāju, ka mēs mazliet sadarbojamies ar Daugavpils universitātē dažos pēdējos projektos. Bet tas ir drīzāk, ka viņi brauc šurp, un mēs nebraucam turp. Diezgan reti, kad braucam turp, kas ir slikti faktiski. Jo, faktiski ņemot vērā demogrāfisko situāciju, tur, kad visi brauc prom no turienes, es domāju, tur ir jāpievērš īpašu uzmanību. Pat ja jūs braucat šurp, domāju, jums ir jāpalīdz mums atcerēties par Daugavpili un par Latgali kopumā, jo cilvēki tur varā savā sulā šeit arī. Man kādi jautājumi, komentāri? Varat arī krieviski? Gavaru par ruski, s amerikānskim akcentam, starājuši. Viss? Nu, lai jums veicas, lai jūs visi kļūstat par politologu, un es jums novēlu tik par instantu karjeru, kā man ir bijusi. Un galvenais ir uzrīkstēties, redzēt iespējas, un nevienam neļaut iestāstīt jums, jūs esat no mazas valsts vai no mazas pilsētas vai kā. Mēģināt. Tas ir tagad, kas var notikt. Jums neizdosies un jums būs jāmēģina vēlreiz. Lai jums veicas. Ja jūs gribat kādas publikācijas institūtu, man ir daudz par Krieviju, mēs rakstam angliski, jo mēs mēģinām sasniegt tādu plašāku publiku, bet arī latviski mums ir, jūs gribat, mēs varam noiet lejas ar jums. Jā. Parādīt, kas mums ir, kas interesē jūs var paņemt. Paldies!